Zinību dienu ierasts atzīmēt 1. septembrī, bet tā kā šogad tā ir svētdiena, savas skolas gaitas audzēkņi daudzās vispār izglītojošajās skolās, augstskolās un citās mācību iestādēs Latvijā sāka šodien, 2. septembrī. Lai gan laika apstākļi bija rudenīgi, tas nebojāja svētku noskaņojumu un pie mācību iestādēm, gladiolām un asterēm rokās pulcējās vasarā spēkus atgūšiem mazie un lielie zinātkārie bērni un jaunieši, kā arī viņu vecāki. Šodien pirmā skolas diena, kurā klasītē tu ies? 2. C. Un kā ir? Gribas nākt uz skolu? Jā. Kāpēc? Kas tev patīk skolā? Rēķināt. Laikam jau mammai vairāk uztraukumi ir. Kādēļ tā? Lielāka sapratne pret to visu. Vai jūs atceraties arī savu skolas dienu? Nu jā, daudz gadus apakaļ bija, bet nu, atcerēties kaut ko var. Un kur tas bija arī Ventspilī? Ventspils, 5. vidusskola. Es uztraukusies? Bišķiņ. Gribās mācīties arī? Jā. Kas sarak skolā patīk? Stundas un starpbrīži. Kā tev šķiet, vai tai svētku noskaņai šodien lietus nepatraucēs? Es domāju, ka ne, jo katram sirsniņā ir tas svētku noskaņojums un puķis un sarka terps. Nē, es domāju, lietas nav šķērsts. Ventspils pirmajā ģimnāzijā šis mācību gads sākās īpašā svētku noskaņā. Šogad skola, tāpat kā mūsu valsts, atzīmēs 95 gadu jubileju. 95 gadi – tā ir vērtība, un tāpēc arī ģimnāzijas audzēkņi zina, ko skolai novēlēt uzsākot jauno mācību gadu. Novēlēt vairāk skolā un tie, kas gribētu mācīties tieši Ventspils pirmajā ģimnāzijā, jo šī tiešām ir ļoti laba skola. Savukārt centra sākuma skolai apritēs 10 gadi. Direktore Indra Mazuļčika par savas skolas audzēkņiem ir droša. Visiem jaunais mācību gads būs veiksmīgs. Mums jau ir mūzikas novirziens, un mēs esam saraduši ar mūziku, ar dziesmu, un kā beidīgi paliks, mēs uzdziedāsim. Mums skoliņa ir ļoti tāda mājīga, es varu teikt. Tā kā neatšķirās daudz no bērnu dārza, apstākļi nebūs uzreiz tādi strauji mainīgi. Būs vislabi. 15. novembrī centra sākuma skola aicina visus uz 10 gadu jubilejas svinībām. Visu nedēļu būs dažādi svētku pasākumi, sākot ar koncertiem un beidzot ar sportu kopā ar vecākiem. Lai gan varētu likties, ka zinību diena ir vislielākie svētki tieši pašiem skolniekiem un pedagogiem, uztraukums un gandarījums manāms arī vecāku sejās. Mamma priecēs par to, ka sākas jaunais mācību gads un ka mana meita jau iet 4. klasē. Un kā tev? Gribas uz skolu, man gribas tikai uz brīvu laiku tikai gribu. Kāpēc tā skolai? Varēja visu kaut ko jaunu uzzināt? Nu jā, varbūt tikai tas. Patiesībā jau vasarā prasījās, ka viņa grib uz klasi un pie draugiem, un ka viņa jau palika garlaicīgi mājas, bet ka ir jāmācas, tad ir. Nākamgad 5. klasītē, tad sanāks tu ies lielajā skolā. Gribas? Nu, ne īpaši. Man patīk tā skola, kur es tagad mācos. Lielākā uzmanība lielākoties šajā dienā ir tieši pirmklasniekiem, kas satraukti un nedroši pirmo reizi sēdīsies skolas solos. Tomēr īpaša, jo tomēr pēdējā pirmā skolas diena, tā ir pēdējo klašu skolēniem. Televīzijas sastaptās 12. Klases meitenes atzīst, ka laiks skrien ātri, un to īpaši var just brīdī, kad zālē pie rokas jāpavada jaunie pirmklasnieki. Mēs visi esam priecīgi un mazliet skumji par to, ka tomēr jābeidz skola šogad. Nebaida tas, ka tu līķi eksāmenu, man liekas, katrā priekšmetā skolotājs atgādinās, ka jāmācās drīz eksāmeni. Jā, protams, bet viņas jau to dara pāris gadus. Es domāju, ka nē, tāpēc, ka šogad jau mēs tomēr esam nobrieduši lielākas un apzināmies, ka mums tas būs vajadzīgs tālākai nākotnē un es domāju, ka būs labi. 12. klase – tas ir laiks, kad jāsāk domāt par savu nākotni. Tomēr atmiņas par skolu un saviem skolotājiem saglabāsies vienmēr. Man tie noteikti būs visi parlamenta pasākumi, jo visu šos gadus es biju ļoti aktīvi parlamentā, un tas arī noteikti būs tas, kas mums vairāk pietrūks strādāt tieši ar skolniekiem, visiem iepriecināt ar visādiem pasākumiem, un jā. Man noteikti pietrūks klases kolektīvs, jo šos 3 gadus mēs viens pie otru esam tiešām pieraduši, un ir bijuši lielisks atmiņas. Tas būs tas, kas visvairāk klases biedru un klases kopumā. Es arī piekrītu Grietai, kad klases biedri, mums obligāti būs jāsatiekās pēc vairākiem gadiem, mums jāizrunājās, kur visi ir tikuši un kā mums viss ir izvērties. Man pietrūks klases biedri un skolotāji jau šeit ir ļoti labi. Mīļākās skolotājs, kas jums ir bijuši, nu teiksim, sākot no 1. klases? Jā, noteikti. Intozo Sūna, mīļākā skolotāja. Kāpēc? Tāpēc, ka viņa bija tik patiesa un laiva, vienmēr.
palīdzēju visiem, nevis tikai atsevišķām grupām. Tev? Man mīļākā ir latviešu valodas skolotāja Liena Kukaina, jo viņa prot ļoti labi iestāstīt jaunu vielu un ļoti viegli pie viņas ir mācīties. Viņa ir draudzīga un mums viņa arī ir klases audzinātā. Arī Ventspils augstskolā šodien sākās jaunais mācību gads. Turklāt arī šeit tas būs pārmaiņām bagāts. Protams, auditorijas papildinās jaunie studenti. Un augstskolai būs arī jauns rektors. Vēl nesen Satversmes sapulces sēdē par jauno rektoru ievēlēja Gitu Rēvaldi. 2013.–2014. Mācību gadā Ventspils vispār izglītojošajās skolās mācības uzsāks 4104 skolēni. Tajā skaitā 406 pirmklasnieki, kas ir par 4% vairāk nekā aizvadītajā mācību gadā. Gita Mārtiņsona, Andrijs Kulīgins, Kurzemes televīzija.